tas tikai viens pirksts, man ir vēl 9. Un mēs nu, dominējām, mēs bijām labākā komanda turnīrā. Es biju trāks un es savu ķermeni, teiksim tā, spiedu līdz tādiem ekstrēmiem, tādām ekstrēmām robežām, savu treniņiem un vispārējo. Tu esi zemākajā punktā savu dzīvē. Un nu, kādas tavs izvēles? Kas tu tagad gribi būt? Un es esmu trīsreiz laimīgāks cilvēks nekā es biju, kad es biju spēlētājs. 2013. Gadā Latvijas U20 basketbolisti izcīna vēsturisku Eiropas sudrabu. Kas bija šī panākuma stūrakmeņa? Kas notika ar panākumu varoņiem? Podkāsts Sudraba zēni. Šīs epizodes viesis ir Kaspars Vecvagars. Šīs komandas kapteinis un rezultīvākais spēlētājs, viens no talentīgākajiem savas paudzes basketbolistiem. Čempionāta laikā Kaspars cīnījās ne tikai ar pretiniekiem, bet arī ar veselības līkstām. Taču ar visu salausto pirkstu izslēgšanas mačos nespēlēja mazāk kā 30 minūtes spēlē. Un gal galā tika pie vietas čempionāta simboliskajā piecniekā. Sveicināts, Kaspar! Sveiks, Andrei! Sveiks, skatītāji! Kad es šo visu, kad es šo tā kā, ievadu stāstu, kas tev ir tās pirmās atmiņas, tas pirmais, kas tev nāk prātā? Nu, noteikti tas, ka tas čempionāts bija, teiksim tā, garš un ļoti daudz dažādu notikumu, kas tā kā būvējās līdz tam čempionātam. Sagatavošanās process, turnīrs Ķīnā, pēc tam pats čempionāts, turnīra laikā sapratām, ka mēs esam iespējams labākā komanda čempionātā un nu, ļoti daudz, kas dažādi nāk man prātā, bet tas ir vairāk kā komandas saistīts, tā individuālās lietas varbūt tā, es tik ļoti neakcentēju un es arī vienmēr esmu jūties tāds nedaudz neveikli kaut kādas balvas saņemt vai kaut ko tādu, jo beigās tas ir komandas sporta veids un es vienmēr esmu bijis tāds cilvēks, kurš komandas biedrs laika priekšā sev. Tavs draugs un basketbola treneris Mārtiņš Gulbis toreiz pēc turnīra Polo LV, viņam prasīja komentāru, viņš komentēja, ka nezin citu spēlētāju, kurš ar laustu pirkstu būtu gatavs iet laukumā un cīnīties par Latvijas godu. Nu, skaidrs varbūt jaunības maksimāls, man Mārtiņš kaut kur pārspīlē, gal galā 10 gadi ir pagājuši un toreiz varbūt bija cits skatījums, bet jo tomēr ir piemēri arī līdzīgi piemēri citos gadījumos, kad sportists dziedo sevi. Un spēlē arī traumām, bet kādu tu atceries šo turnīra izskaņu, vai tas laustais pirksts tev vispār bija prātā, cik ļoti tas tev toreiz traucēja? Nu, traucēja noteikti, bet es atceros, ka tās pirmās emocijas bija ļoti, ļoti nepatīkams, jo nu, skaidrs, man tas pirksts bija pilnībā uz sānu, man viņu vajadzēja ielikt apakaļ, bet Kāds notika, varbūt pastāst? Notika tā, ka es centos garais spēlētājs Slovenijā kaut minūti līdz spēles beigām, kur jau spēle plēlam bija izšķirta, Slovenijas spēlētājs savāca bumu, atliekošo bumu, es no apakšu centos ņem izsist ārā, un tad trāpīja to pirksts tā kā pelkoni, un es tā kā šokā es skatos, un man tas pirksts vienkārši jā, tev sānu. Un pirmais bija tas šoks, es vēl atskrēju apakaļ aizsardzībā, kaut ko tur rādīju, kaut ko tur, beigās man noņēma nost, ieliku to pirkstu apakaļ. Nelaiķis nakters. Jānis Petrons, jā, ļoti lielu darbu izdarīja īstenībā mūsu komandas sasniegumos, un jā, lai vieglas smilts viņam, bet jā, tas pirmās emocijas bija šausmīgi tādas nepatīkamas, un es arī jūtu, ka tur kaut kas nav kārtībā, jo es tā kā, nu, īsti nejūtu tā kā pusplaukstu, jo kad, nu, cilvēki, kas ir salauzuši pirkstus, viņi tā kā zina, kāda tā sajūta ir, un es pirms tam arī biju, lai ja nemaldos, 2 gadus iepriekš īkšķis salauzis, neilgi pirms U19 pasaules čempionāta, tā īstenībā smieklīga epizode, bet par to varbūt kā citreiz parunāsim. Bet, nu jā, un tad uztaisīja visus rengenus, visu pārējo, un kad pateica, kad ir lausts, un tur diezgan tādā nepatīkamā veidā, un tas pirks vēl joprojām ir tāds, kāds viņš ir, bet nevienu brīdi man nelikās, ka man čempionāts beidzies. Tas bija tā ļoti interesanti, kas man galvā darījās tajā brīdī, jo tas tikai viens pirks, man ir vēl 9, kā tas man varētu ietekmēt. Es taču varu komandai dot ļoti daudz ko citu, citādākos veidos, un protams, bija tās nākamās 2 spēles jāizlaiž, bet pēc tam cerdē finālā, kad treneris saprata, ka varbūt vajag kaut kāds spēlētāji, kas komanda emocionāli pavilks un tā kā dos kaut kādu rezultātu uz laukuma, izlēma man sūtīt laukumā, un es biju gatavs pa visiem 100% palīdzēt komandai, un paveicās, ka varbūt Melnkalnieši nebija noskautojuši, ka es
tikai ar kreiso roku pa lielam varu aiziet garām un gūt tos punktus. Tā kā, nu jā, beigās. Labi, viens ir, tā tev metiena roka, labā roka, jā. Viens ir metiens, bet nu, tu jau esi saspēles vadītājs, tev jāved bumpa pār laukumam, kā tas dribli ietekmē. Jā, nu tu jau zini, ka es tās piespēles īsti nekad nevienam nedēļu, īpaši jauniešu vecumā, bet nu jā, nu bija sarežģīti, nu skaidrs, kad vairāk vajadzēja tā kā drilēt to kreiso roku un man jau Pēc būtības arī caurgainis īstenībā pa kreiso pusi vienmēr ir bijis labāks, nezinu, katram ir kaut kādi ģenētiski veids, kā tur jā, ir kaut ir kas. Vairāk labroši, kuriem jā, tā ir. Jā, līdz ar to man pat īsti nebija problēmas, bet skaidrs, kad izpildot metienus, ka tu nejūti pusplaukst, ir diezgan sarežģīti izpildīt šo metienu. Man bija vēl divi šie pirksti sasiet kopā, un tas metiens bija pavisam citādāks, un es atceros, ka katru reizi, kad es devu piespēlēt ar labo roku, man caur sāpēm vajadzēja, nu, tā kā, nu vispār tai situācija iziet cauri līdz ar to. Bet tas nemazināja to, ka nu nākamo reizi tu nepadomāji pirms tam kaut vai impulsīvi tajā brīdī, nu nē, es nedošu, jo man sāpēs. Nu padomāji, es zin kā, es tā kā tajā brīdī man likās, ka nē, vienalga, nu spēlēšu caur sāpēm, caur kaut ko, kaut gan bija ļoti daudz precāpju zāles un viss pārējais, kas varbūt tagad liekas nedaudz crazy. Bet nu noteikti, kad teiksim tā, ejot spēlē uz priekšu, tie lēmumi varbūt kaut kur zemapziņā bija vairāk balstīt uz to, lai arī savu ķermeni sargāt un lai neveikt kaut kādas tādas kustības, kas varētu vēl kaut kā tur satraumēt vēl kaut ko. Bet kopumā, zin kā, tas nav attaisnojums, es biju gatavs iet laukumā dot komandai, ko es varu iedot un skaidrs, ka tur tas metienu precizitāte man ļoti, ļoti pasliktinājās, jo mentāli man likās, ka esmu gatavs izpildīt tos metienus un būt tas pats, kas es biju tajās iepriekšējās spēlēs, bet reāli fiziski es nebiju tas pats spēlētājs. Un līdz ar to es biju limitēts, bet, nu, labi, bet, jā. Nu, finālā ar visu to mēs, lai gan tu biji viens no tiem ball handleriem, tiem bumbas pārvaldītājiem, kas ļoti daudz bija ar bumbu, jūs abi ar Ingu Jakoviču, un nu, tik un tā, puslaikā bija iekrātas Zolītes pārsvars. Kur tas izsējās? Nu jā, nu skaidrs, ka ball handlers es biju, daudz spēlēja bumbu, skaidrs, ka treneri adaptēja to spēles plānu tā, lai varbūt Ingus vairāk iet pār laukumam un man varbūt mazāk būtu jāspēlē ar bumbu, bet nu, tagad tā, to spēli tinot apakaļ noteikti bija kaut kādas vairākas epizodes, kur es varbūt pa daudz uzņēmos vai kāds cits varbūt neveiksmīgāk nospēlēja, bet kopumā es vienmēr esmu respektējis savus lēmumus tajā konkrētajā brīdī, līdz ar to šobrīd ar tādu vēsprātu meklēt, teiksim tā, attaisnojums un teikt, ka es būtu kaut kā darījis citādāk vai šobrīd darītu citādāk, tas, man liekas, ir īsti nekorekti, jo ja tajā brīdī es biju izlēmis, ka es uzbrukšu daudz un uzbrukšu tā, ka es esmu uzbrucis visu čempionātu, cim redzot, tas manā tajā brīdī galvā man likās kā pareizes lēmums un es respektēju to savu lēmumu. Vai es tā būtu darījis, ja tagad būtu čempionāts, nezinu, to mēs tikai noskaidrot, ja tā būtu bijis, bet nu, tā ir no sērijas tantei būtu riteņi, bet nu, tikpat labi jau, nu, mēs nevaram zināt, vai vispār būtu tas fināls bijis, ja nebūtu bijis arī ceturtdaļfinālā pusfinālā. Tas, ka tu biji kapteins toreiz, pirms tiem 10 gadiem, tev tas nozīmēja kaut ko? Jā, tas īstenībā, ja es tagad atskatos, būt ļoti daudz lietas, ko es varbūt būtu darījis citādāk. Tagad varbūt neliekās, ka kaut kas tika darīts nepareizi vai tās atmiņas jau, kas bija pirms 10 gadiem, varbūt tu kaut kādus mirkļus tikai atceries, bet izejot cauri tai karjerai, kas man bijusi tagad, es saprotu, ka es varēju iedot komandai vēl vairāk, bet es laikam normāli, vienkārši tajā brīdī tu balsties uz to pieredzi, kas tev ir, un man bija tā pieredze, kas bija sakrājusies Lietuvā, es biju bijis 3 dažādās komandās ar ļoti daudz dažādiem ārzemju spēlētājiem, kuri ir arī Eiropas un čempioni un 92. Gada izlases ļoti daudz. Man bija komandas biedri Žalgiru dublieros un pēc tam arī Kauņas Baltāja un Lietkabeli. Tu taču galā ar Jonu Mačulu uzspēlēji Baltāja rindās arī kopā. Tieši tā, arī ar Jonu Mačuli un kaut kādas lietas man varbūt nosēdās, bet nu, tā kapteiņa būtība es tikai varbūt vēlāk sapratu. Bet, nu, bet jūs tikāt finālā? Ko tad vēl vairāk? Vai tu redz, ka tur kaut kādā tajā ceļā vēl bija kaut kas citādāk? Nu, zin kā, nē, nu tajā jo, ceļā... Jo tagad par to runājot, vismaz tie, ar kuriem es esmu runājis, nu, visi saka, varbūt kaut kas tur bija, bet nu, kopumā jau bija ļoti labs mikroklimats komandā. Nē, mikroklimats bija fantastisks. Es vienkārši vienmēr tā kā zinu to, kad es varēju vēl tā kā no sevis tā kā vēl iedot vēl labāk, jo
jo man liekas, pa maz tika uzsvērts tas, ka, bet nu, to es arī vēlāk tikai sapratu, ka pārāk maz tika uzsvērts tas, ka okay, tur ir Jakovičs, Bērziņš, Siliņš, Gražulis, Vecvagars, bet neviens, es nevaru teikt, ka neviens, bet es būtu vairāk uzsvaru līdzis uz to, kad tie īstie džeki, kas bija tie difference makeri, kas bija tas iemesls, kāpēc mēs vispār tikām tik tālu un izcīnījām, bija Štelmahers, Leimanis, Krūmiņš, Stumbris, Rēķis, Saulītis un Gromovs. Tā kā spēlētāji, kuri pieņem to savu lomu un ir gatavi vadot sevi 100%, tas nav viegli būt pa spēlētāju, kuram varbūt ir limitēts minūtes. Un noteikti bija spēlētāji, kur bija pelnījuši vairāk arī spēlēt līdz ar to, pieņem to lomu un atdot sevi pa visiem 100%. Tā ir tā māka un tās ir tās komandas, kuras arī beigās izcīna tos tituls. Un beigās arī, ja ne tituls, bet tā ir tā čempiona mentalitāte, kas ir, ka visi ir gatavi viens par otru celties un krist un celties. Līdz ar to varbūt es kaut kā būtu vairāk centies teiksim, viņiem justies tā, ka viņi ir lielāka daļa no komandas varbūt nekā viņiem likās. Bet es nezinu, kā viņi domā, bet tagad vienkārši atskatoties uz tām lietām, es varbūt būtu vairāk kaut kādas lietas, kaut kādu kredītu viņiem devis. Nu jā, Roberts Stumbris arī viens no mūsu šī podcasta viesiem arī teica, ka nu, viņš nemaz neslēpa to savu pārliecību, ka viņš uzskatīja, ka viņam ir jāspēlē vairāk jā, nekā jā. Viņš spēlē. Nu, viņš tur spēlēja salīdzinoši simboliski. Nu jā, noteikti. Un viņš noteikti varēja spēlēt vairāk un dot vairāk. Un arī tās minūtes, bet tajā brīdī spēlē. Tu kā kapteins, tu jūti, ka tur kaut kas, nu, kāds varbūt grib kaut ko vairāk? Vai, nu, vai ja uzvar, tad visi tomēr nu, es jūtu, piekusim bet, to? Es jūtu, bet man varbūt labi bija tas, ka es kaut kādām lietām tā kā nepievērs uzmanību un tā kā nemēģināju kaut kādas liekas drāmas veidot komandā. Nu, es nevienā brīdī, nezinu, tur sestajam, pirmajam, piektajam, sestajam, 12. spēlētājiem neliku justies, ka viņš nav daļa no komandas. Viss bija komanda un pret visiem, nu, tā kā mēs izturējāmies vienādi, vismaz, ja man atmiņa nevien līdz ar to. Skaidrs, ka tu jau kaut kādā zemapziņā apzinies, ja piņasim man pašam kā bija, ka es biju komandās, kur man mazāka loma ir šausmīgi grūti, ja tu savā galvā esi, tā kā, ja tu domā, ka tu esi labāks un ka tu esi pelnījis vairāk minūtes, ir šausmīgi grūti. Tāpat tā sadot visu to sirdu un dvēseli tai komandai, bet tās ir tās komandas, kā jau es teicu, čempionu mentalitāte. Toreiz šī turnīra laikā, varbūt jau pirms turnīra, arī tu jau pieminēji to sagatavošanās posmu ar leģendām apvītot Ķīnas turnīru, bet arī čempionāta laikā bija kaut kādas reizes, kad kapteins Kaspars sasauca visus džekus kopā? Zin kā, man atmiņā tagad prātā nenāk, bet es zinu, ka mēs diezgan draudzīga grupa bijām, mēs tā kā kopumā pavadījām viens ar otru laiku tur istabiņās, vai nu tur pa 4, 5, 6, 7, neviens nebija tā, ka tur pastumts malā. Varbūt kādam kaut kādas rakstura iezīmes, klusāki džeki, varbūt tur vairāk tādi uz intraversiju vērsti, līdz ar to viņi tik daudz varbūt nebija, necentās arī varbūt būt tajās istabiņās, kur vairāk tur ir tik runāts, bet tas, kas bija šajā komandā, nekādas iekšējas drāmas netika burtas, neviens nevienu neaprunāja, nebija nekādas tur skandāli, drāmas, visi zināja, visi bija gatavi. Un nu, ja tagad tā patina apakaļ, tas arī beigās arī iedeva to rezultātu, jo tagad es tā uz pirms šī podcasta tā kā centos padomāt par kaut kādām situācijām un piņemsim par krieviem. Štelmahers, kuram arī bija limitēts minūtes, viņš iznāca un svarīgā brīdī iemet tālmetienu no 45 un iespējams, ka tas tālmetiens īstenībā salauz to visu turnīru, jo tā uzvara par Krieviju iedeva mums varbūt to, teiksim tā, impulsu un pozitīvu enerģiju, ka mēs spējam izdarīt kaut ko vairāk šajā turnīrā. Un vēlāk turnīrā, kad mums bija pēdējā spēle otrajā grupa turnīrā pret Franciju, Rēķis bija rezultīvākais spēlētājs, kuram arī bija mazāk loma komandā, un Leimani bija 7 rezultīvas piespēles. Viņš kontrolēja spēli pilnībā, viņš iesaistīja visus partnerus, viņš pats guva punktus, viņš ļoti labi novadīja saspēli, un viņš pierādīja to, ka viņš ir gatavs. Viņš visu čempionātu varbūt bija spēlējis mazāk, jo mēs ar Ingusu spēlējām vairāk, bet viņš bija gatavs, un līdz ar to tas iedeva arī pārējiem tādu baigot dzinulu, kad, nu, ka visi ir gatavi, un ja būs tā iespēja, tev būs jāiet laukumā, tad tu uzreiz arī palīdzēsi komandai un būs gatavs. Tu tagad esi treneris un tagad ar savu šīs dienas skatu arī ar savu bagāžu kā spēlētājs. Ja tu iejustos Artūra Štāberga lomā pirms 10 gadiem, tajā jūlija vakarā Tallinā finālā,
tu būtu kaut ko citādāk darījis? Kaut kādu, nu, sākot kaut vai ar rotāciju plašāku. Tieši finālā vai? Nu, droši vien. Nu, varbūt arī ne tikai finālā. Nu, zin kā, man liekas, ka tādā formāta čempionātos komandas kvalitātes rādītājs ir, ka tu tiec ceturtajā finālā. Ka tu pārvartās abas grupas un mēs nu, dominējām, mēs bijām labākā komanda turnīrā. Un to, es domāju, var jautāt jebkuram, kas bija tajā turnīrā. Tu var jautāt mums vienalga, kuram cilvēkam, kas redzēja tās spēles, mēs bijām labākā komanda turnīrā. Tālāk jau ir ceturtajā fināls, pusfināls, fināls. Tas ir trīs tādas spēles, kur viss var aiziet vienā virzienā, var aiziet otrā virzienā. Līdz ar to treneriem arī ir jāpieturās pie kaut kāda savas vīzijas, pie kaut kādas, nezinu, konsekventas pieejas. Un Artūram bija pieeja visdrīzāk, kad nemainīt neko, turpināt esošās iestrādes, kas bija strādājušas, un arī to viņš arī vēlāk atzina visās intervijās, kad jā, varbūt kaut ko varēja direkt citādāk, bet ja nebūtu nostrādājis, varbūt tad tu pārmet sev par to, ka tu izdarīji tā. Līdz ar to tu izdari to, kas tajā brīdī tev likās svarīgākais. Tu mācies no tām kļūdām, un tad vēlāk tu varbūt tur pamaini kaut ko vai dari citādāk, bet es, kā jau minēju pašā sākumā, man vienmēr bijis tā, ka es respektēju savu viedokli tajā konkrētajā brīdī. Un ja es tādu lēmumu pieņēmu, un es pieļauju Arturam, ja tāpat, ja viņš tajā brīdī pieņem tādu lēmumu, viņš respektē savu lēmumu un dzīvo tālāk. U16 čempionāts šiem 93. Gadā dzimušajiem zēniem beidzās ar 9. Vietu. Arī tu tur biji klāt, divus gadus vēlāk tu nebija klāt U18 čempionātā, bet tur bija 10. Vieta. Nu, to, ka šī komanda var, kā tu pats arī teici, būt labākā komanda U20 šajā vecumā, kurā brīdī tu to saproti? Tas ir jau pirms tā pārliecība kaut kur, varbūt nezinu, iepriekšie turnīri vienkārši neizdevās vai kaut kas nesanāca. Nu, ja tu atceries, tad U16 mēs pavisam paši, pietrūk, paši palaidām garā. Mēs uzvarējām Spāņus, čempions par 30 punktiem otrajā grupu turnīrā. Un pēc tam mēs šķiet Vācijai zaudējām. Vācijai, jā. Vācijai zaudējām bet ļoti. Bet tik Denis Šreders nespēlēja toreiz Vācijas. Ot es neatceros. Tas bet, jāpārbauda, jā. Jā, es neatceros, bet tas jāpārbauda. Bet fakts kā tāds, ka arī tajā turnīrā mēs visu turnīru labi spēlējām. Mēs, ja nemaldos, uzvarējām serbus, mēs uzvarējām spāņus. Serbus, un tu vēl piekto piezīmi, manuprāt, dabūji kaut kad. Vai kāds jā, cits jā, jā. Spēlētājs? Tieši tā, es dabūju piekto piezīmi, jā, un kādam citam spēlētājam bija aizvieto tā mana loma. Un nu, arī U16 mēs visu turnīru laikā līdz tajai pēdējai spēlē demonstrējām labu spēli. Un šeit, ja mēs būtu uzvarējuši to pēdējo spēli, tad mēs pat būtu kaut kā tā, kad labākā komanda tajā grupā. Bet ja nē, tad mēs apmēram netiekam. Mēs zaudējām to spēli. Visi runā par to, ka latviešiem ir zaudētāja mentalitāte, un mēs spēlējam pa 9. Vietu. Tā ka, nu, kaut kur varbūt nepaveicās, bet veiksmi jānopelna. Un līdz ar to 4 gadus vēlāk mēs to nopelnījām. Pa U18 turnīru bija tā, ka tajā vasarā pārklājās U19 pasaules čempionāts, un gadu iepriekš sanāca tā, ka es biju arī šajā U18 izlasē, un mums izdevās izcīnīt bronzas godalgus, un tas būtu grēks nepiedalīties pasaules čempionātā, kas notika Rīgā. Lai arī beigās viņš izvērtās, varbūt ne tas veiksmīgākais, bet nu jā, neaizbraucu uz U18, bet es biju, zinu, ka es biju emocionāli pilnīgi tukšs pēc tā pasaules čempionāta, tā visa gatavošanās procesa, tas visa sezonas laikā, kad tu domā, teiksim tā, tu tikko esi izcīnījis to trešo vietu Eiropas čempionātā, un tu visu gadu tā kā dzīvo ap to domu, ka tu būs tas pasaules čempionāts, tu būs. Tad ir tas pasaules čempionāts, viņš beidzās, un spēka izsīkums ir nu, pilnīgs. Gan fizisks, gan mentāls. Varbūt tajā vecumā tu ļoti ātri atjaunojies, un varbūt nedaudz vēlāk man bija tā, kad es kaut kur nožēloju, ka es neaizbraucu uz to 18 turnīru, bet nu, kā jau tu varēji just to iedvesmas trūkumu arī, nu, Ojārs arī spēlēja U19 un vispār tāda enerģijas trūkuma kopumā komandai, droši vien tajā. Jā, bet jābūt arī godīgam, ja man bija, es biju tikko atdevis visu savu sirdi un dvēseli U19, es varbūt būtu atnācis, es tur būtu bijis, bet tas būtu mans ķermenis. Tas nebūtu man tā dvēsele, mans tās emocijas. Varbūt es būtu tur sēdēt ģērbtuvē un nevarētu nevienam tā kā neko pateikt. Nu. Tu teici par to, ka U20 turnīrā tur nu, nebija nekāda intriga savstarpēja un visi bija uz vienas lapas. Tas bija arī iepriekš tajos gados ar 93. Tajā pašā U16. Nu, jūs vienkārši tādi piedzimuši visi neintriganti. Nu, cik atceros, jā, nu visi vairāk vai mazāk tādi negribētu teikt, ka tipiskie latvieši, bet tādi klusi džeki, nu, tāpat tās Ojārs, Andrejs, nu visi
visi bonus, tādi jā. Bonus, jā, nu Ingus, visi tādi, nu vairāk uz tā tā, tā kā kā mēs Andrejs Gražulis nav īpaši kluss. Nu Andrejs Gražulis nav kluss, bet viņš tāds, kā lai pasaka, tāds ļoti tāds pozitīvs, tāds visu laiku tāds pozitīvs starojums un pozitīva enerģija no viņa nāk līdz ar to. Ja tavi galvenie spēlētāji netais nekādas, teiksim, nu galvenie spēlētāji, kuri beigās galvenie spēlētāji, visi ir svarīgi un visi ir galvenie. Vienkārši šie spēlētāji, kuri spēlē vairāk minūtes, ja tie spēlētāji netais nekādas muļķības un netais nekādas intrigas un ārpus laukuma nav nekādas problēmas, tad es domāju, ka pārējie arī pavalkās un līdz ar to, nu, es nenovēroju. Man Andrejs jau pievienojās vēlāk, viņš tikai uz 16 vecumā. Viņš jau tad vēl sāka tikai uz 16 sāka. Es atceros, mums bija pārbaudes spēle pret Ventspils augstskolu Ķeizermeža zālē, Mešparka zālē. Un tā bija Andrejam Gražulim pirmā spēle. Un viņš tur tāds skraidīja tādā viegli plēt skrējienā. Tur nesaprata, kur viņš ir atradies. Tur, man liekas, noteikums līdz galam nesaprata. Bet arī, kur 4 gadus vēlāk bija galvenais iemesls, kāpēc mēs par finālā bijām. Jā, ja mēs vēl par to mikroklimatu, jums toreiz tika piesaistīts arī Kaplāns Elmārs Pļaviņš. Kāda bija viņa loma? Ko vispār nozīmē Kaplāns sporta komandai? Man tev šausmīgi grūti atbildēt uz šo jautājumu. Es domāju, ka noteikti, kad bija ietekme un bija varbūt spēlētāji, kuriem kaut kādas lietas nosēdās no uzrunām, no sarunām, no tā visu, ko mums deva. Bet kas bija tās nu, viņa darba metodas, ko viņš... Nu, godīgi sakot, es atceros, kad, ja nemaldos pusfinālā vai finālā, viņš ienāca ģērbtuvē un teiksim, veica tādu tā kā uzrunu. Bet, nu, zin kā, mēs visi jauni džeki spēlējuši, tur uz emocijām maucam. Nu, grūti pateikt, vai tajā brīdī, kas nostrādāja, kas nenostrādāja, skaidrs, kad kādam varbūt vairāk palīdzēja, kādam mazāk palīdzēja, bet, nu, tagad man, ja tu man tā pajautāji, es tagad man grūti pateikt, kā tas tieši manā virzienā nostrādāja, bet skaidrs, kad... Prieks, ka tika piesaistīts cilvēks un prieks, ka bija kaut kāda arī, teiksim, tā idejas un domāšana ārpus kastes, kas ir mūsdienās ļoti, ļoti tāda, nu, attīstīta metoda. Tā kopumā no visa šī turnīra, ko tu vari paņemt, ko tu paņēmi sev savai karjerai? Varbūt arī tagad atskatoties, nu, kas bija tie kaut kādi, varbūt, punkti tavai dzīvei, kas nāca tieši šī panākuma laikā? Starp citu, tu to uzskatīja par panākumu to tikšanu finālā, jo tomēr pēdējā spēle tika zaudēta. Nu jā, nu, man beigās vienmēr tas čempionāts, lai arī tā bija pirmā reize šķiet vēsturē kopš 1935. Gada, kad kāda no Latvijas basketbola komandām nav svarīga vai jauniešu komandas vai kas tika finālā. Un skaidrs, ka mēs bijām daļa no vēstures un mēs kaut kādā veidā atstājām savu nospiedumu Latvijas basketbola vēsturē un vēlāk arī sekoja. Iespējams, ka mūsu to, tās pārliecības un to rezultātu ietekmē arī nāca vēlāk šīs medaļas vairākas pēc kārtas un tur su fināli un viss pārējais. Ko es paņēmu? Nu, ļoti daudz. Nu, saprotams, ka tajā brīdī tu varbūt neapzinies to, cik ļoti tas daudz nozīmē. Tajā brīdī, kad tu ienāc zālē un tur ir pilna saku arēna ar... Šiet, cik tur bija 7 tūkstoši, un visi tur bija sabraukuši un sūta ziņas un vēl veiksmi. Un tajā brīdī tiešām tā sajūta, ka mēs Latvijā kaut ko esam izdarījuši un ka mēs kaut ko nozīmējam. Tā kā, un ka tas viss darbs, ko mēs ieguldījām, un tas viss ir kaut kādā veidā atmaksājies. Bet tad ir tāds tas interesants, nezinu, kā to nosauc paradoks vai kas, ka tu nospēlē to turnīru, Un tad tev ir jāiet tālāk. Nu, tu nevar dzīvot atmiņās, tev ir, nu, okay, nu, tu kaut ko esi izdarījis, nu, ej tālāk. Tagad tev ir, nu, tu kaut kādā ziņā esi pierādījis, ka tu tur biji labs tajā turnīrā un tā tālāk, bet nākamajā dienā, pēc nedēļas, tas viss jau tās emocijas ir beigušās un tev ir jāiet tālāk. Un tu paņem, nu, vai nu tu dzīvo pagātnē, vai arī tu paņem kaut kādas lietas uz nākotni un ej tālāk vienkārši. Un gal galā arī sabiedrībai, nu, mūsdienās tu esi tieši tik labs, cik tu vakar biji. Nu, pēdējā spēlē bija labs un katru dienu ir nākamie varoņi, ne, kas nāk. Tieši tā, un tieši tā. Arī visiem pārējiem šis. Un jādzīvo uz priekšu, nu, teiksim, nevar domāt par nākotni, nevar dzīvot pagātnē, ir jādzīvo šodienā un jāņem tās mācības, kuras bija pagātnē un jāiet uz priekšu. Un es domāju, ka tas bija ļoti liels tā kā rezultāts tajā brīdī,
Bet, nu, šodien mēs jau uz to skatāmies kā uz pagātni un kaut kādiem foršiem notikumiem. Un varbūt, kā jūs minēju, varbūt tas pavilka tās citas izlases arī kaut kādā brīdī, jo tagad īsti pēdējos gados mums nav izdevies ar jauniešiem neko sasniegt līdz ar to. Varbūt vajag to nākamo komandu, kas būs tikpat saliedēta kā mēs, lai viņi iedvesmotu vēl nākamās kaut kādas grupiņas un kaut kādas vecumgrupas. Tu jau no mazotnes trenējies pie gadu vecākiem zēniem, pie 92. Gadā dzimušajiem, un tieši ar tiem tu arī beigās sanāca, ka vairāk spēlē jaunatnes izlasēs, un vienkārši bija vairāk turnīru. Kā tu jūties starp tiem saviem īstajiem 93. Gadā dzimušajiem? Tu biji savējis vienmēr vai mazliet kaut kur svešķermens? Man grūti pateikt. Tas varbūt jāprasa. Jo arī jaunatnes līgā tu lielākoties spēlēji tieši pie vecākiem. Bet tur bija kaut kāda interesanta apstākļa sakritība, jo man brālēns izlēma, ka viņš grib spēlēt basketbolu, un viņš ir dzimis 91. Gadā. Un tur bija grupiņa 91. 92. Gadi, un tad vienkārši, lai mums būtu vieglāk izvedāt uz treniņiem, mūs abus veida pie tām grupiņām kopā. Un tad es kaut kā vienmēr biju ar vecākiem kopā 91. 92. Skaidrs, ka es tur biju pa visiem pa pusmetru īsāks. Un tad tur trenējos un centos kaut kā atrast veidus, kā spēt būt kaut kādā veidā produktīvs vai tā tālāk. Un tad pienāca brīdis, kad tika izveidot komandu, un es biju ielikts pirmajā komandā, un es tā kā nemaz nespēju novērtēt tajā vecumā tos savus spējus vai kaut ko. Es tā kā, nu, vispār pat nezināju, vai esmu labs spēlētājs vai slikts spēlētājs, bet tad galvenais treneris Matīs Svāri man ielika pirmajā komandā, kas man bija ļoti tā kā liels novērtējums. Es atceros, bija tā kā ļoti tāds, tas varbūt izklausās smieklīgi, jo tas notika pirms cik jau kaut kādiem 10 gadu vecumā varbūt. Bet, nu jā, tas bija tāds baigais novērtējums, un tad tālāk vienkārši es visu to laiku pavadīju ar 91. 92. Gadiem, un tas kaut kā dabīgi tā kā izveidojās, skaidrs, ka es biju tur, kā jau es teicu, pa visiem mazāks un tā tālāk, bet kaut kā ar viņiem varbūt ātrāk mentāli, tā kā bija priekšā varbūt saviem vienožiem kaut kādā mentālajā ziņā vai kaut kā tā, un tad vienkārši ieliekot mani pie 93. Nu, tāpatās tur jau bija labi spēlētāji un viss jau bija kārtība. Vienkārši man tā varbūt pārliecība bija lielāka, tāpēc, ka esmu spēlējis pret vecākiem un ar pret ātrākiem, un man vienmēr bija jāmeklē veidi, kā citādāk apspēlēt savus pretinieks, ne uz fizisko spēku, jo fiziskais spēks man nebija nekāds. Interesanti, ka tu pieminēji pārliecību, jo skaidrs sportā pārliecība ir bez maz vai izšķiroša nozīme, ja tev viss ir fiziski kārtībā un tehniski tu esi attīstīts. Un tava debija izlasē notika jau pirms šī U20 čempionāta. Tu biji nospēlējis pilnu sezonu Lietuvas augstākajā līgā. Pirms šī U20 čempionāta tu biji medaļnieks pie gadu vecākiem spēlētājiem jau pirms šī čempionāta. Biji spēlējis pasaules kausā U19. Cik daudz šāda tad personīgās pieredzes bagāža bruģē to ceļu pretī tādiem augstiem sasniegumiem un tā pieredze, ko tu esi iegūst līdz tam, cik ļoti veido tavu pārliecību aizjot uz varbūt komandu, kur nav spēlētāji ar tik lielu pieredzi? Nu noteikti, pieredze ir tas, kas tev nāk vēlāk līdz, un es domāju, viss tas ceļš, kas tika iets līdz tam čempionātam, ja var tā paskatīties, ka varbūt lietas notiek dzīvē tā, kā tam jānotiek, un varbūt tas mans kaut kāds ceļš bija iebruģēts tā un izveidots tā jau pats no sevis, kad man tur bija jābūt, un tādam rezultātam vienkārši bija jānotiek, jo kaut kādas dzīves apstākļu sakritības dēļ tā vienkārši notika. Un, nu, viss ir, manuprāt, pieredze, motivācija, disciplīna un tas mentālais fokus, kāds tev ir. Un līdz ar to kaut kādā veidā man tas jau bija varbūt ātrāk izveidojies, un līdz ar to man arī novērtēja, un es pat neatceros, vai bija, Es neatceros, kā man ievēlēja pa kapteini, jo vai bija vēlēšana, tās kapteiņa balsošana vai nebija balsošana, bet tagad tā atskatoties, laikam jau bija pareizais lēmums man ielikt pa kapteini, jo es arī tagad skatos no varbūt citu skatu punktu, un kurš komandā ir jāatrod komandā līderi un jāsaprot, kurš ir tas līderis, kurš pavilks tos pārējos, kuram nav, teiksim tā, bailes pateikt kaut kādu asāku vārdu, bet nevis tā, lai pacelt kaut kādā veidā savu ego, bet tā, lai iedot tam komandas biedram to pareizo mesiģu, lai viņš būtu gatavs tev uz dēļ celties un krist un celties.
tu biji līderis gan spēles laukumā, gan tātad ārpus laukuma un saliedēt komandu. Bet ir gadījumi, kad līderis var būt arī spēlētājs, kurš laukumā nemaz nespēlē tik daudz tavā pieredzē, spēlētāja pieredzē klubos dažādos. Ir bijuši šādi gadījumi? Nu, noteikti ir bijuši tādi gadījumi spēlētāji, kuri redz spēli labi, saprot spēli, bet kaut kādu fizisko īpašību vai tur tehnisko īpašību dēļ viņu varbūt nav tur galvenie spēlētāji, bet tas ir tīri raksturs, pārliecība un kaut kādā veidā tas kontakts ar treneriem, spēlētājiem, jo kapteinim jau jābūt tam spēlētājiem, kas ir starp treneriem un starp spēlētājiem un jāspēj tā kā veidot kontakts ar vieniem un otriem, līdz ar to tev jāpaņem informāciju no vieniem, jāapstrādā viņa un jādodod komandai. Tāpatās no komandas nāk kaut kāda informācija, tev viņa jāapstrādā un jādodod treneriem. Līdz ar to nu noteikti, kad ir komandas, kurās ir spēlētāji, kuri vienkārši varbūt spēlē mazāk, bet nu, sportā ir tas arī interesanti, kad tie, kas spēlē vairāk, varbūt uz tiem skatās kā uz vairāk uz paraugiem, kas varbūt nelīdz galam būtu pareizi, bet jo nevienmēr tie spēlētāji, kur spēlē vairāk un tie spēlētāji, kuri, teiksim, dod to rezultātu, teiksim, statistiski un tā tālāk, ka nevienmēr tie spēlētāji ir tie galvenie spēlētāji, kāpēc tā komanda uzvar to turnīru vai čempionātu. Tas ir tas, tā komandas ķīmija, kas ir izveidojusies un varbūt ir kāds cits spēlētājs, kas to komandu spēja apvienot. Un... Nu, šis ir no pilnīgi cits operas, bet uzreiz nāk prātā Udonis Haslems Miami Heat rindās. Ja? Viņš nav spēlējis 7 gadu laikā, nospēlējis 2,5 minūtes play-offā, bet viņš ir tajā komandā. Nu jā, un katru reizi, kad viņš iznāk laukumā, visi redz ar kādu atdevu, viņš ir gatavs. Viņi, man liekas, katru spēli ir gatavi tur izmest no ārā no zāles, jo viņš vienkārši nevienam ceļu negriezīs, un ja kāds kaut ko mēģinās tur komandas biedriem tur vai kaut kādā veidā, viņš ir uzreiz priekšā, viņš uzreiz aizstāv visus, viņš pastāv pa visiem. Es pieļauju, ka viņš ir pirmais ģērbtuvē, viņš pēdējais iznāk no ģērbtuves, viņš veido to kultūru, viņš runā ar komandas biedriem, viņš ar visiem ir izveidojis to saikni. Viņš ir tas cilvēks, kas ģērbtuvē kontrolē visus notikumus. No šīs izlases tu esi vienīgais, kuram ir divas medaļas jaunatnē, tātad ar U18 komandu pie 92. Gadiem bronzā un U20 sudrabs. Šīs medaļas ir salīdzināmas? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka kaut kādā ziņā jā. Nu, ja mēs runājam pa U18 izlasi 2010. Gadā, tad man arī jāuzteica varbūt tādas spēlētāji kā Čoders, kā Apsītis, Arnolds Helmanis, Renārs Magonē, Vītiņš, Rostovs. Gribas tagad nevienu aizmirst. Vītiņu pieminēja? Vītiņš, jā. Vītiņu vai pieminēja, jā. Tā kā nu, visi šie spēlētāji, kas... Brēmers, jā. Nu, Brēmers ar Misteru. Brēmers ar Misteru jau bija spēlētāji, kur spēlēja vairāk. Nu, skaidrs, ka tur bija Tīma Bertāns Dukulis, tie, kas spēlēja liels minūtes. Vecvagars, jā, bet noteikti, kad nu, nebija tas iekšķi, nevienam nebija tas kaut kāds aizvainojums. Nu, varbūt, ka bija aizvainojums, kad nespēlēja vairāk minūtes, bet beigās viss spēja to ego nolikt malā, nekāds drāmas netika burts un viss gāja pēc tā rezultātu. Un tajā brīdī, kad tu redzi, kad ir spēlētājs, kurš varbūt uzmet kaut kādu metienu, kur viņam varbūt nevajadzēja uzmest, bet tu zini, ka viņš pēc tam otrā galā izcīnīs tur trīs atliekošās bumbas vai tur izlieks kaut kur no diviem savāks atliekošo bumbu uzbrukumā vai pārķers vai nobuķēs vai nokritīs, ziedos savu ķermeni, tur Renārs Magoram bija gatavs ar saplēstām potīšu šaitēm iet laukumā. Tās ir tās lietas, kas dod tajai komandai to impulsu un enerģiju un tas, tā ir tā čempiona mentalitāte, manuprāt. Nu un šīm divām medaļām blakus noliekot tikšana Latvijas izlasē 2015. Gada Eiropas čempionāta fināla turnīrā, kas norisinājās pirmā kārta arī Rīgā. Tas arī ir salīdzināms lielums. Vai tur tomēr ieslēdzās tas, ko tu teici iepriekš, ka nu, ir grūti pieņemt, ka tu nespēlē tik daudz? Nu jā, nu, tur bija tā, ka nu, es tikko biju pēc savainojumiem, biju gandrīz divus gadus izlaidis krustenisko saišu plīsumu dēļ, un varbūt kaut kurā brīdī man tur avansā bija iedot tā vieta 12. Jo godīgi pateikšu, es nu, domāju, ka es nebiju tur pelnījis būt, ka bija spēlētāji, kas tur bija vairāk pelnījuši būt, bet es tur biju un varbūt uz kaut kādu tādu savu jaunības muļķīgumu vai kaut ko tādu arī izgāju caur tai situātai tam emocijām, kad
nu, kad varbūt es domāju, kad es varēju spēlēt, bet objektīvi sakot, nu, es nebiju gatavs tam līmenim. Nu, tur bija spēlētāji, kas jau sev pierādījuši augstā līmenī un kur deva rezultātu, bet es varbūt kaut kur savā galvā domāju, kad es esmu gatavs un es varu dot vairāk un man jālaiž vairāk un tajā brīdī arī vēlāk atskatoties, nu, tas varbūt bija tik muļķīgi un man vajadzēja varbūt vairāk būt tādam, nezinu, spēlētājiem, kurš tādu pozitīvu enerģiju ienes ģērbtuvē. Un tā bija vēl spēlētājs Haralds Kārlis šajā sastāvā, jā, laikam to darīja ļoti labi. Jā, nu es tikai tā tagad atceros, es varbūt arī centos, bet tas kaut kā nāca arī nu, dabīgi, nedabīgi, bet nu, es varēju vēl vienkārši iedot vairāk. Un atskatoties tagad, varbūt tā mana kaut kā domāšana bija muļķīga līdz ar to, noteikti varēja iedot vairāk tieši kā rezervists un kā tas 11. 12. Spēlētājs. Kaut gan varbūt tajā brīdī es savā galvā domāju, ka es neesmu 11. 12. Spēlētājs, bet vienkārši, nu, tas ir tā loma pieņemšana un ziedošanās komandas interesēs. Tas ir tas, kas komandām dod to rezultātu. Par tevi, par tavu karjeru, tu prom no Latvijas aizbrauc jau agrā vecumā, 17 gados, parakst līgumu ar Kauņa Žalgiri, ar Aerolīgas klubu. Ir pagājuši 13 gadi kopš tā laika, kopš šī līguma ar Kauņa Žalgiri vai aizbraukšanas uz Lietuvu. Tas bija pareizs lēmums tagad atskatoties? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka katram dzīvē tu pieņem lēmumus un tad tu ar tiem lēmumiem sadzīvo un vai nu tu viņiem mācies un ne tālāk vai tu pārdzīvo un domā, ka tu esi kaut ko palaidz garām vai nepalaidz garām, bet man liekas, ka tā ir muļķīga domāšana. Es domāju, ka jādomā, ka tev ir dot kaut kādu iespēju, vai tu viņu paņem, vai tu viņu nepaņem. Un man bija tā iespēja un gods, pieņemsim, būt 3 gadus lielajā Žalgiru komandā un spēlēt kopā ar Šarūnu Jasikeviču, piemēram, redzēt viņu kā asistentu un redzēt kā galveno treneri. Un tas šobrīd man ļoti daudz dod, jo man bija tā unikālā pieredze, un man varbūt to pārēju tagad no tā spēlētāja karjeras uz treneru karjeru būs varbūt nedaudz vieglāk nekā kādam citam. Līdz ar to, redzot viņu un esot ar viņu kopā kaut vai tos 3 gadus, tas ir ļoti liela tā ietekme uz man tālāko, teiksim tā, dzīvi. Ne tikai basketbolista karjera, bet dzīvi ir iedevis. Līdz ar to noteikti, es domāju, jāstās tādās kategorijās, vismaz es tā skatos. Katrs var izvēlēties, kā viņš grib, varbūt tur domāt, ka tur vajadzēja braukt kaut kur citur vai tur vai kā. Vai, ja man būtu... Kas bija citu variantu? Nu, bija ļoti daudz, īstenībā bija īpaši pēc U16 bija ļoti daudz variantu, pēc U20 īsti es neizskatīju. Pēc U18? Nekad. Tu jau aizbrauc pēc U18 bronzes? Es aizbraucu pēc U18, bet es jau biju vienojies jau pirms tam līdz ar to. Tas viss bija pa lielam jau pēc tā U16, kur individuāli es diezgan labi biju nospēlējis, bija variantu braukt uz Ameriku, uz Spāniju, uz visu kaut kurien, bet beigās novēlējumiem par labu Lietuvai. Bet tieši pirms U20 čempionāti es arī jau biju noslēdzis līgumu ar Kauņa Žalgiri, jo man tas jauniešu līgums bija beidzies. Tie pirmie trīs gadi bija beigušies, un tad nāca Pauļus Motejūnus, un mēs pēc tās sezonas Lietkabelī, kas man varbūt nebija tā veiksmīgākā, un kas varbūt īstenībā arī bija viens no faktoriem, kāpēc man bija tāds iekšējais niknums, un kāpēc man gribējās sev parādīt, ka tieši tā neizdevusi sezona, tieši pirms tā U20 čempionāti, bet man tā patās iedeva to, teiksim, tā uzticības kredītu, un parakstīja ar man līgumu pirms vispār tā čempionāts bija sācies, un tas bija tāds baigais emocionālais pacēlums, un līdz ar to pēc tam es nospēlēju labi šo čempionātu, un varbūt, pateicoties šim čempionātam, man deva pēc tam varbūt kaut kādu iespēju palikt tajā lielajā komandā. Skaidrs, ka man pēc tam bija pašam jāizcīna tā savu vietu, bet kaut kādā ziņā pārliecība un viss pārējais, un apkārt jau viss runā, nu, šitas Džeks bija Eiropas čempionāta finālā savā vecumā. Nu, varbūt, viņš ir diezgan normāls. Nē, nu es esmu tāds prombraukšanas atbalstītājs, jebkurā gadījumā man šķiet, ja tas pusaudzis ir nu, pietiekami nobriedis un gatavs dzīvot arī viens projām no mājām, un viņam ir raksturs to izturēt, tad manuprāt ir jābrauc, un ja viņš ir, tā teikt, ar galvu uz pleciem, jo no šīs pieredzes jau tu iegūst savai dzīvei. Vari iegūt savai dzīvei visai, nu dzīve ir plašāka par basketbolu tikai, vai ne? Galgalā tu droši vien nebūtu iemācies lietuviešu valodu perfekti, ja nebūtu aizbraucis uz Lietuvu. Nu tieši tā. Tā ir tāda vērtība, ko tu... Nu, tā ir vērtība, kultūra, kaut kādā ziņā kontakti. Tas ir viss ir kā tu uz to paskaties. Nu, ja tu nesnāc basketbolu, gal galā tu vari iegūt visu
tevis nosaukt to kontaktu. Nu, tieši tā, un dienas beigās katrs mēs pieņemam savus lēmumus un katrs mēs veidojam kaut kādu savu dzīvi un viss neatdurās tikai par basketbolu. Un tev, brači, kā arī nu, iemācījās itāļu valodu, viņš tagad arī var jebkurā brīdī aizbraukt uz Itāliju, un viņi tur sagaidīs ar atplastām rokām. Tāpatās man ir Lietuva, mēs cenšamies katru gadu ar sievu aizbraukt uz Lietuvu, uz Kauņu, un kaut vai iztaigāt caur pilsētai, tur satikt draugus. Un tā ir tāda neatņemama, tiksim tā, tā pievienotā vērtība tam visam tam pasākumam. Un tagad arī man visu karjeru bija lietuviešu komandas biedri, līdz ar to man uzreiz ar viņiem tā kā kaut kāds saikni, kaut kāds kontakts. Mēs tā kā varam parunāties, mēs varam tā kā kaut kādas lietas izrunāt, kuras varbūt tu negribi tur, lai visi citi komandas biedri tur dzird, bet, nu, teiksim tā, tu veido to, tās attiecības. Un skaidrs, kad jo vairāk, jo plašāk tu skaties uz lietām, jo tas tev vairāk dod nākotnē, un tas man līdz ar to arī palīdzēja. Tavs tēvs ir bijušais izlases basketbolists, arī izlases bijušais treneris. Cik liela ir viņa loma bija gan toreiz izvēlēties Žalgiri un parakstīt Žalgiri un vispār pieņemt lēmumu aizbraukt? Un varbūt arī vispār nākamo lēmumu pieņemšanā karjerā? Nu bija tā, kad mēs apsēdāmies istabā pie galda un bija palielam trīs varianti. Amerika, Spānija vai Žalgiris. Kas bija Spānija un Amerika konkrētāk? Nu, es tur nesaukšu komandu, bija laba skola, tur pat, nu, tā bija vidusskola, bet es domāju, es būtu aizbraucis uz vidusskolu, es tur nebūtu vispār spēlējis, jo tur bija tāda spēlētāja, ka tur, nu... Kuri? Pasauc? Bija tāds Justins Andersons, viņš tajā brīdī bija viens no top prospektiem. Es īstenībā vēlāk spēlēju tagad Spānijas otrā līgā ar Kevin Larsen, kas tieši tajā pašā skolā mācījās. Bija vēl spēlētājs, tagad tavu sitienu tev nepateikšu, bet bija ļoti laba vidusskola. Bet nu, tas arī, nu, piemēram, Andris Misters, viņš bija labākais savā vecumā, viņš aizbrauc uz ļoti stipru vidusskolu. Viņš netika īsti pie tās iespējas sev parādīt. Un pēc tam vēl tas krustenisko saišu plīsums, kas viņam bija pēc pēdējās sezonas, arī varbūt viņam neļāva uzreiz ielikt tajā labākajā variantā viņam uzreiz līdz ar to. Nu, tā bija tāda bijība aizbraukt projām pavisam kaut kur. Un cits kontinents, cits laiki. Jā, cits kontinents. Kaut kā es nebiju gatavs. Es zinu, ka tagad ir ļoti daudz jauniešu, varbūt, kuri sapņo braukt uz Ameriku mācīties. Man tas kaut kā nelīdz galam bija tas mans sapnis. Es vairāk varbūt skatījos tie brīdī Spānijas virzienā, bet Spānijā bija tā, ka man bija... Es runāju ar vienu aģentu, un viņš, teiksim, man bija, teiksim, mutiski no viņa nāca piedāvājums no ļoti lielas spāņu komandas. Barcelonas? Nesaukšu komandas. No ļoti lielas spāņu komandas, bet pēdējā brīdī kaut kādā tur augustā pēkšņi bija kaut kādas brīvdienas, kaut kas tur, kaut ko tur, nevarēja tur piedāvājumu atsūtīt vai kaut ko, un tad beigās parādījās cita komanda, arī Spānijas augstākajā līgā, bet tāda komanda, kur ir uz robežas uz izkrišanu, neizkrišanu. Un tad bija tāds skaidrs, kad tu aizbraucot uz turieni, tu esi iemests arī savā ziņā tādā tā kā gaļas mašīnā, un tu jau izdzīvo vai neizdzīvo, un varbūt tas arī būtu bijis labs lēmums, ja es tur būtu aizbraucis, bet man tā kā kaut kā tas, kad es jūtos nedaudz tā kā apmānīts, apčakarēts, līdz ar to es tā kā atmetu tam roku, es neizskatīju to variantu, un tad palika tas Žalgiri variants tuvāk mājām, laba organizācija, es jau biju aizbraucis, šķiet, ka uz jauniešu Eirolīgu jau atrādīties, jā. Jau aizbrauc pie viņiem uzspēlēt, jā, toreiz, un Ojārs arī bija stēlēm zurā. 2009. gads, decembris. 2009. gads, jā, un man izdevās tā kā arī tur sanāk pie gadu vecākiem savu diezgan labi parādīt. Izcīnījāt uzvaru toreiz, jā. Izcīnījām uzvaru, bija laba komanda, un jā, nu tas kaut kā viss dabiski notika, un es arī dzīvē virzos pēc kaut kādām lietām, kas tā kā dabiski notiek. Nu, es neko necenšos forsēt un mākslīgi veidot. Ja man iekšējā balss saka, ka tā ir jādara, tad tā ir jādara. Ja nesaka, ja kaut kas mani attur, tas nozīmē, ka es varbūt kaut kur neesmu gatavs tam. Varbūt tam solim aizbraukt uz Spāniju vai tur Ameriku, varbūt es tajā brīdī nebija gatavs. Un tā Lietuva man likās tuvāk, negribējās pilnībā iziet ārā no vidusskolas. Man tomēr tās vienmēr akcentē to, ka vajag mācīties, un mācības ir pirmajā vietā. Un līdz ar to man likās, ka tas būtu vieglāk arī apvienot tam mācībām un pabeigt vidusskolu te Latvijā, jo nu, tu nekad nezini, kā tev viss iegrozīsies dzīvē, un varbūt Spānijā tur atsakoties no tās Latvijas vidusskolas izglītības, pēc tam būs grūti kaut kur iestāties, kaut ko izmācīties, kaut ko vēl pēc tam, ja gadījumā tas basketbols nesanāk. Līdz ar to gribējās pabeigt to vidusskolu,
to es izdarīju, viss tādā ziņā bija kārtībā, noliku visus eksāmenus un beigās, jā, beigās. Bet tā tēva loma un ietekmē toreiz tajā lēmumā? Tieši braukt uz Žalgiri. Nu, pa lielam viņš jau ļoti, ļoti agrā vecumā ļāva man pašam pieņemt lēmumus. Un, zin kā, viss notiek diskusijas veidā. Diskutējam pa lietām un tad tā dabīgi atlasās kaut kāds tas pareizais lēmums no visām tām lietām, kas tiek, nu, nebija nekāda spiešana vai tur virzīšana vai kaut kā, vienkārši dabiskā ceļā, dabiska diskusiju ceļā, vienkārši mēs nonācām pie tā Žalgiri variantu. Vēlāk karjerā, kad ir kaut kāds, vai tur jau tu pats simtprocentīgi? Tur bija es aģents, vienā brīdī jau es tā kā pilnībā pārņēmu, tur tēvs bija iesaistīts pa lielam. Nu, protams, es pēc tam ļoti daudz viņu konsultēju, zvanīju, prasīju viedokli un tā tālāk, bet dienas beigās es biju tas, kas pieņēma lēmumu. Un man vienmēr arī pašam licies, kad jāpieņem lēmums pašam, jo pēc tam, ja kaut kas neizdodas, tev pašam ar to vieglāk sadzīvot. Pēdējos gados tā publiski mēdz izteikt apgalvojums, ka latvieši ir noķēruši lietuviešus, kas droši vien ir stipri pārspīlēti, jā, varbūt tādā pieaugušo izlases līmenī, mums tie talanti ir sadzimoši labi un daudz, un ir tāds labs brīdis, bet, nu, kaut vai paskatoties panākumu sarakstu, blakus noliekot viens otram, mums tur vēl ir tāls ceļš ejams, un jauniešos galā vienmēr lietuvieši ir joprojām cīņā par medaļām, kamēr latvieši tur ir cīņā par A grupu, vai par A divīziju citreiz. Nu, tu aizbraucot arī vēl nepilngadīgs 17 gadu vecumā, kas ir tā lietuviešu skola, ar ko viņi ir labāki par latviešu basketbolistu audzināšanu? Nu, šitā īstenībā ļoti interesanta tēma, jo es domāju, ka tā lielākā starpība ir tāda, kad viņiem ir Kauņš Žalgiris, un tie visi spēlētāji tiek gatavot tam, lai viņi varētu spēlēt Kauņš Žalgirī. Un jāsaproti to, ka amerikāņi visdrīzāk ir talentīgāki spēlētāji nekā, nu, lielāka daļa. Es nesaku, ka pilnībā visi, bet Amerikas spēlētāji, kur ir atlētiskāki, garāki, ātrāki, visi, viņi ir labāki. Un līdz ar to tie spēlētāji visi tiek gatavoti tam, lai tu varētu pēc iespējas pietuvināties tam līmenim, teiksim tā, atlētismu un talentu līmenim, tu vismaz ar to mentālo pusi un ar kaut kādu spēles izpratnu vispārējo, viņi ļoti agrā vecumā ir ļoti tāds, nu, baigās cīņas savā starpā, un tad ļoti tad tie treniņi, atceros, bija tādi, nu, dubleros, kam man tur nācās iet sauri, lai vispār tiktu līdz kaut kam. Kam tev nācās iet sauri? Nu, tā, ka tu katru dienu tev priekšā ir Grigons, tev priekšā ir Lekavičs, tev priekšā ir Dimša, tev priekšā ir Ulanovs, tev priekšā ir Čižauskas, tev priekšā ir tādi džeki, kuriem ir zelta medaļas jauniešu čempionātos, un viņi ir tev čomi, bet tā kā sākās treniņš, tad viņi tev gatavi galvu noraut. Un, tā. Un tajā brīdī tev ieslēdzās tāds izdzīvošanas instinkts, un vai nu tu salūsti, un vai nu tu nespēj viņam konkurēt, vai arī tu tā kā cīnies un cīnīties par to savu vietu, tā kā zem savas saules, un līdz ar to, nu, dabīgi, tā konkurence, tā dabīgā konkurence, kas viņiem ir, līdz ar to veicina to, kad viņiem ir vairāk tie spēlētāji, kur varbūt ir gatavāki tam augstākiem līmeņiem. Bet tu redzi to Eirolīgas klubu kā to izšķirošo, ja viņiem nebūtu tas, uz ko tiekties, un viņi visi tur negribētu noraut galvu viens otram ar mērķi kādreiz nonākt tajā Žalgirī, tad tu uzskati, ka, nu, ka varbūt nebūtu tā. Nu, pavisam noteikti. Es domāju, ka tas tad Latvijā ir, tad Rīgā tas ir vajadzīgs. Būs Eirolīgas klubs nākotnē. Es domāju, ka tas ir neizbēgami. Mums būs, viss notiksies un viss tikai augsts un attīstīsies. Tas nozīmēs arī jaunatnes basketbolu. Tas nozīmēs arī ļoti lielu soli un lecienu jaunatnes basketbolam un spēlētājiem un treneriem izaugsmi un semināri un vispārējais. Mēs visi ejam tajā virzienā un tas viss notiks. Līdz ar to ir jāsaprot to, ka, nu, tā ir konkurence. Konkurence tikai tev padara labāk, un jo tev ir sarežģītāks ceļš, jo tu tālāk tā kā spēj aiziet, un jo tu izdeji dažādākām situācijām cauri dzīvē, tu pēc tam vairs neesi pārsteigts. Nu, pēc tam tev ieliek komandā, un no tevīm prasa kaut kādas taktiskās lietas, no tevīm tur prasa sekt aizsardzībā pa visu laukumu, tam visam esi gatavs, jo tam visam esi gājis cauri, un jau no kaut kāda 16 gadu vecumā
kādi 10 spēlētāji tavā vecumā ir gribējuši būt tur, kur tu tagad esi, un tad, nu, beigās izdzīvo stiprākais. Un taktiski, cik niansēti viņi jau tur jauniešos pievēršas basketbolam? Nu, taktiski bija tā, ka vienmēr bija tā pacietība, un vienmēr bija tā, ka kad tu izdari kaut ko labu, tu esi malacis, tu esi labākais, kad tu izdari kaut ko sliktu, nu tā, kad visu laiku tāds spiediens, tā kā spiediens, bet ne no treneriem, bet no komandas biedriem. Mm. Jo, teiksim tā, es arī izējot tā cauri tai savai. Patiesībā, jā, tu izējot cauri, tā kā tai savai karjerai arī, ko esmu pamanījis, kad dienas beigās, nu, treners var ietekmēt to, ko viņš var ietekmēt. Spēlētāji veido to auru komandā un spēlētāji veido to, teiksim tā, nevienam nav jāizcīna treneru uzticību. Spēlētājiem ir jāizcīna citu spēlētāju uzticību. Un tajā brīdī, kad tu esi dabūjis citu spēlētāju uzticību, tajā brīdī veidojās komanda un tajā brīdī visi kļūst labāki, jo tu esi atbildīgs pret savu komandas biedru. Ja kāds uztais kļūdu un tur kāds neatskrien apakaļ aizsardzībā, tad tie pārējie džeki ir tie, kas saka jau vecīt, tev ir jāskrien nākamreiz, ja tu neskries, tad dabūs iekšā. Un līdz ar to tas veido to komandas garu. Latvietis biežāk droši vien vienkārši nu, padomās, bet nepateiks. Nu, ļoti iespējams, bet tās ir dažādas tās raksturiezīmes un tā tālāk, tāpēc, nu, tagad tā mums parunājot, mēs nonācām varbūt pie kaut kāda tāda... Atrisinājumu jautājumu. Tagad tikai jācer, kad nebūs tur, jā, konflikta komandās. Tu biji Kauņa Žalgiris 3 sezonas, un kad 2016. Gada 7. aprīlī tu uzstādi savu Eirolīgas rekordu 13 punktu pret Barcelonu, tad tobrīd jau par galveno treneru kļūšais Šarūns Jasikevičs, tavs bijušais komandas biedrs un lietuviešu leģenda. Un šobrīd, starp citu, ironiski tieši Barcelonas galvenais treners. Viņš teica, ka nav šaubu par tavu talantu un ka tu esi Žalgirim vajadzīgs spēlētājs. Un tomēr pēc šīs sezonas, kurā tu arī trešo reizi ar Žalgiri kļūst par Lietuvas čempionu, tava sadarbība ar Žalgiri neturpinās un tu atgriezies Rīgā pievienojoties VF. Kas tas bija? Žalgiris tā kā uzmeta vārdi nesaskanēja ar darbiem vai kā tur tā situācija? Risinājās? Nē, tur bija citādāk, tur bija vairāk. Tur bija tā, kad es savā ziņā arī kaut kādā tajā savā jaunības maksimālismā likās, kad es varu vairāk, ka man esmu pelnījis lielāku lomu varbūt, vai kaut kādīgi citādāk. Tajā brīdī vienkārši arī, īstenībā pirms Šaras tika apstiprināts pa galveno treneri, es jau biju, teiksim, tā mutiski jau gandrīz jau projām no Žalgiri, bet tajā brīdī Šarūns atnāca, viņš man piezinīja, viņš man pateica, ka viņš redz diezgan lielu lomu komandā. Viņš uzskata, ka es varu dot komandai ļoti daudz. Es būšu pirmais spēlētājs, kas nāks no Soliņa un no LKL līgā un spēlējuši tā kā liels minūtes. Un pirms tam es vispār nebiju spēlējis gandrīz vispār tajā pirmajā sezonas pusē. Un Eirolīgā, nu, redzēs, nu, kā būs, kā es sev parādīšu, bet tās manas kvalitātes, kas man ir, viņam der komandā, un viņš redz, kā tās izmantot. Un, ja Šaris kaut ko tādu pasaka, tad es nevaru nepalikt. Skaidrs, ka pēc tam tas lēmums vasarā bija, nu, varbūt tās sezonas beigas arī tajā Lietuvas līgā es varbūt sev neparādīju no labākās puses līdz ar to. Es paliku ciešā kontaktā ar Žalgiri un es biju diezgan pārliecināts, ka pēc labas sezonas VFA vai pēc divām sezonām es varētu atgriezties. Diemžēl trauma un tas viss lietas sagrozījās, bet tā tie nebija tikai vārdi, tā tiešām bija un mēs arī pēc tam Šaris viņi lidoja uz kaut kādu Eirolīgas spēli vai atpakaļ vai uzturien un Šaris palika uz dienu Rīgā. Mēs sazinājāmies un satikāmies un bišķiņ parunājāmies Rīgā centrā. Tur tad forša saruna mums bija un mums vēl joprojām labas attiecības. Un divus gadus apakaļ es viņu nejauši satiku Burgosā. Barcelonai bija spēle pret Burgosu un mums bija spēle pret Burgosu Spanijas otrajā līgā. Un rīt treņiņa vietā mēs bijām ar komandu izgājuši tā kā pastaigāties. Un es redzēju Barcelonas coaching staff, kur bija pa lielam visu lietuvieši. Es ar viņiem aizgāju, sasaicinājos un ļoti tā kā pozitīvas... Teiksim, tā tas interactions, tā satikšanās bija un neko sliktu vispār es nevaru pateikt. Tā kā viss, ko Šaras teica, tas arī to arī viņš tā kā no savas puses pildīja. Es pieļauju, ka kaut kur es varbūt neataisnoju sev tās sliktās cerības, varbūt tajos play-offos un sezonas izskaņās. Mm. Pusgada pēc U20 sudraba tu pirmo reizi saplēsi krustenskās saites. Mm. Izlaidi gan atlikušo pusi sezonas, gan vēl nākamo sezonu.
VF rindās tu saplēsi ahilē cīpslu, atlapšana bija ilga un sarežģīta. Un tās ir divas bez maz vai smagākās traumas, kādas var sportistam būt, basketbolistam. Ko tas nodara spēlētājiem? Ko tas tevi mainīja kā basketbolistā? Nu, tā ir ļoti plaša tēma. Es domāju, ka mums ir laiks to visu tagad izrunāt. Īsajā versijā. Bet īsajā versijā tas ir ļoti daudz sarunas pašam ar sevi. Kas tu esi kā cilvēks, kas ir tavs, teiksim tā, ko tu vari vēl izdarīt bez basketbola? Kas ir tas, ko tu... Tajā brīdī tu sāc jau domāt par to, kas ir vēl? Jau, protams, skaidrs, ka ja tev ir 3 gadu laikā, tu jau, 4 gadu laikā tu 3 gadus esi izlaidis, tad tu sāc domāt, varbūt tas nav, varbūt tu neesi, varbūt to ķermenis vienkārši nav tam radīts. Un, varbūt tie ir signāli. Un tie ir signāli, jā, un skaidrs, ka es biju trāks un es savu ķermeni, teiksim tā, spiedu līdz tādām ekstrēmām robežām, savu treniņiem un vispārējo, un neieklausījās varbūt kaut kādās tādās traumās, bet es kaut kā pats varbūt biju izveidojis ar to visu to U20 un vispārējo, kad es varu varbūt būt vairāk nekā mans ķermenis, kad es varu iet pār tām traumām un stāvēt tam visam pāri un kad tas nekas nav. Un varbūt tas ir kaut kāds tāds mans pats muļķīgums, varbūt beigās maksāja man varbūt dārgi, bet tāpat laikā es ļoti daudz iegūju kā cilvēks un es sapratu kaut kādas lietas, kad sports tāpatās agrāk vai vēlāk viņš beidzās. Un līdz ar to tev ir jābūt kaut kam vairāk, tev ir jāsaprot to, ka basketbols tev ir tā kā instruments. Un tad, ko tu ar to instrumentu dari, to tu izvēlies vai dabūn izglītību, vai tu aizbrauc kaut kur spēlēt, kaut kādi kontakti, kaut kas. Tas paver ļoti daudz tā kā plašāk redzesloku, un līdz ar to man tas deva iespēju domāt plašāk. Kas ir tie atbalsta punkti šādā laikā, šādā 4 gadu nogriezinī, kad ir tik daudz tie savienojumi? Nu, noteikti, kad cilvēki, kas tev ir apkārt, un man ir ļoti paveicies kopā ar sievu jau neskaitāmus gadus, un noteikti, ka tas bija galvenais mans atbalsta cilvēks, un iet cauri, kam tādam, nu, es negribētu teikt, ka es kādam to novēlu vai nenovēlu, vienkārši tas ir ļoti smags periods mentāli, teiksim tā. Kāds depresijas pazīmes arī, vai netik traki? Es pat nezinu, vai depresija, vienkārši tu saproti to, nu, kad, nu, kādā virzienā tu esi tā kā rock bottom, kā saka, tu esi zemākajā punktā savu dzīvē. Un, nu, kādas tavs izvēles? Kas tu tagad gribi būt? Nu, tā kā, ko tu, vai tu padosies, tu paliksi tur būt apakšā, vai tu sāks būvēt savu ceļu tā kā atpakaļ dzīvē un veidot sev kā personību, kā kaut ko vairāk. Un tajā brīdī es domāju, kad, nu, ir, teiksim tā, ir svarīgi tie apkārtējie cilvēki, kas tev ir, un man tādā ziņā varbūt paveicās kaut ka tas ir tā mana veiksme, kas man dzīvē ir notikusi, kad es kaut kā varbūt apzināti, neapzināti esmu izveidojis to savu circle, to savu loku, lauku, to loku, savu burbuli, un līdz ar to man tie cilvēki ļoti daudz palīdz sarunām, ievirzīšanām, domām, tur atbrauc ciemos, parunājam, paspēlējam video spēles, tur memo šovus un vispārējo. Un līdz ar to tas ir tāds, nu, ļoti, ļoti būtisks faktors, jebkurā, man liekas, cilvēka dzīvē, tie cilvēki, kas tie ir apkārt, jo nevēl tie teiciens parāda man, kāda tevi draugu un es pateikšu, kas tu esi. Šajā nogriezinī laika posmā sākas tas tavs ceļš uz treneru karjeru? Es domāju, ka jā, un es kaut kādā veidā arī sāku domāt, kad man īsti... Negribētu tas tā teikt, bet man ar komandas biedriem ļoti maz, teiksim tā, komandas biedri ir labi draugi. Man ļoti daudz paziņas, bet man ļoti maz komandas biedri ir labi draugi. Man vienmēr bija ļoti grūti arī, bet man vieglāk bija atrast kopīgas sarunas un kopīgas intereses ar tieši, teiksim, treneru asistentiem un fizioterapeitiem. Es nezinu, kāpēc tā, bet vienkārši tie cilvēki bija tie, kuriem man bija vienkārši interesanti uzdot jautājumus un klausīties, kas atbildēs. Varam izskanot, tad varbūt nu, pie fizioterapeitiem tev vienkārši nācās būt ļoti daudz. jā, bet īstenībā pēc tam jau vairs, tā, kad es vairāk jau sāku saprast savu ķermeni un ieklausīties, tad es netik daudz biju tiem fizioterapeitiem, bet nu, kaut kādos tur izbraukumos vai vienalga tur treni tajā fizioterapeita īstabā, ka tur varbūt kaut ko tur vajag, bet nu jā, vienkārši kaut kā dabiski tās sarunas ļoti interesanti vienmēr bija uzzināt. Tur
kāds, kuram ir bijis ceļš, kurš kur ir tā kā mācījies, kurš kādus cilvēkus tur ir iepazinis un kā citās, ko viņš, nu tā kā ļoti, ļoti... Nu tā arī ir tā pievienotā vērtība no tās basketbolsta karjeras, vai ne? Tie, nu jā, jā, kontaktu, protams. Ko tu var iegūt, vai tu zini kādu, kurš zina kādu? Jā, jā, līdz ar to tu tā kā veido tās attiecības un tu sāc saprast arī, kas tu pats esi kā cilvēks, kas tev liek justies labi, kas tev liek justies slikti, kas tev, teiksim tā, tu rocies dziļāk, tu rocies, tu meklē atbildes kaut kādiem jautājumiem un līdz ar to tas var, kā jau minēju, nospēlēt dažādos virzienos. Pēc tā 3 gadu cikla VFA tev sanāca pamētāties nedaudz Šķecina polijā, pēc tam Jūrmala. Un tad 19. Gada oktobrī tu pārslies uz Spāniju. Tev to brīdi bija nojauta, ka Spānija var kļūt par tavu nākamo vairāku gadu bāzes vietu. Jā, bija 2 gadi VFA. Pirmo divi gadi. Nu, jā, 2 gadi. Jā, nu, jā, nu liels tāds reality checks, ja tā to varētu nosaukt, bija, kad es aizbraucu uz Poliju. Un es sapratu, kad es īsti pēc atspēles vedītāju vairs nevaru spēlēt. Es varu epizodiski nospēlēt, bet, nu... Pēc šīs Ahila traumas, gribot, negribot, man ātrums diezgan būtiski mazinājās, līdz ar to man bija jāmeklē veidi, kā teiksim, turpināt spēlēt, jo es vēl joprojām domāju, ka es varu spēlēt un es gribēju spēlēt, un man bija jāmeklē veidi, kā atrast to savu vietu, kā atrast to savu ceļu uz kaut kādiem panākumiem un uz kaut kādu to iekšējo mieru, ko es gribēju tā kā panākt, jo skaidrs, ka beigās man bija mērķis būt veselam un nospēlēt kaut vai sezonu un tad iet no spēles uz spēli un tad no sezonas uz sezonu un tā tālāk. Un tad, kad viss beidzās Polijā, es atgriezos Latvijā uz īsu brīdi un tad tieši notika tā pozīcijas maiņa, kad es vairāk sāku spēlēt kā uzbrukošais aizsargs, ko es īstenībā arī ļoti daudz darīju visās jauniešu izlasēs, bet vienkārši nu, spēlētāja tirgus ir tāds, kad ar maniem fiziskajiem parametriem man ir jābūt, teiksim, tā saspēles vadītājiem. Augstākie līmeni ar šiem fiziskajiem parametriem, kā uzbrukošam esakam spēlēt ļoti grūti līdz ar to. Atradis vietu sev Spānijas otrajā līgā, mans mērķis bija tikt ACB līgā un ar cerību, ka komanda mani paturēs. Pirmajā gadā man arī bija tāds līgums, kad, ja mēs tiekam, tad es palieku komandā arī ACB un uz to arī viss tā kā gāja. Palencijas sastāvā. Palencijas un man arī bija līgums uz nākamo sezonu, ja gadījumā mēs tiekam, bija ļoti labs kontakts ar treneri, ar visu klubu vadību, ar spēlētājiem, viss tur bija super, bet Covid mums viss izjauc, mēs bijām ļoti laba komanda, es domāju, ka mēs bijām vieni no favorītiem, varbūt ne tur galvenie favorīti, bet es domāju, ka mēs bijām gatavi cīnīties par to vietu ACB, bet tas patraucēja pēc tam sezonu Jeidā, kur beigās komanda bija pagalām neveiksmīgi nospēlējām, lai arī mēs bijām, man liekas, uzvaras vai divu uzvaru attālumā, lai tiktu playoffos, un playoffos mēs būtu bijuši ļoti neprocīgi pretinieki, jo mēs uzvarējām tieši to komandu, par ko mums būtu bijusi jāspēlē playoffos, divas reizes tajā sezonā, līdz ar to mēs zaudējām pēdējo spēli, mēs beigās izkritām no līgas, tad es aizgāju uz Žironu, un atkal ar Žironu, tas uzreiz uzlēc uzsanāk trīs latiņas augstā, un tad mēs tikām beigās ACB, bet tas bija pirmais gads, kad man nebija līgumā tas, kad es, ja palieku komandā, tad es ejam ar komandu līdz uz ACB, un beigās arī man bija tāda laba saruna ar klubu vadību, un komandas vadība arī godīgi pateica, ka es neietilpstu viņu nākotnes plānos Spānijas augstākajā līgā, kas varbūt savā ziņā iekšēji tas bija tas, ko man vajadzēja dzirdēt, jo tajā brīdī es sapratu, ok, esmu šajā līmenī un nu, fiziskās tās īpašības un viss pārējais neatbilstam ACB līmenim un līmenim, kur es gribētu būt un kur es, teiksim tā, kur mans ambīcijas tā kā mani grib, lai es būtu līdz ar to. Beigās arī diezgan, nu, nepagāja ilgs brīdis, kad es arī pieņēmu šo lēmumu, kad likt karjerai punktu. Bet tomēr tu vēl paspēji uzspēlēt vēl nākamajā sezonā, arī tur patās Spānijas otrajā līgā sāka sezonu un janvārī tā kā pārtrauc darba attiecības. Kāda iespēja tas atstājas tevi, ka klubs vēlas šķirties no tevis? Šeit nav stāsts par to, ka klubs ir ticis nākamajā līmenī un tad izvēlas. Bet tu spēlē tur, kur tu esi spēlējis jau vairākus gadus, un komanda neiet, un viņi ir acīm redzot atraduši kaut kādu grēkāzi, vai tā tas nebija? Tomā par to pēdējo tagad sezonu, jā?
Nu, tur bija tā, ka mums komandai pagalām neveicās, pagalām nebija, bet es arī braucot uz komandu, man pirmā saruna ar GM, ar cilvēku, kur es nu, ļoti labi pazinu, viņš bija Palencijā asistents. Mums bija tāda ļoti laba saruna un pēc tā, ko viņš man teica, es sapratu, ka komanda būs diezgan laba un konkurētspējīga. Un iepriekšējā gadā šī komanda tika playoffos un sērijā līdz 3 uzvarām, 3-2 zaudēja Jeidai. Un līdz ar to es biju domājis, ka šī komanda visdrīzāk arī nākamajā sezonā būs playoff komanda un mēs konkurēsim, bet kaut kā pēc tiem parakstītiem spēlētājiem un viss, kas tur tā kā teiks nokomplektēts, man jau tādā aizdoma radās, kad nu, bāžas radās, kad kaut kas ne tā un nu, visdrīzāk, ka komanda no manis bija gaidījusi vairāk, bija gaidījusi, ka es būšu tas līderis, kas tagad tur metīs 15-20 punktus, bet nu, acīm redzot, es nebiju tam gatavs un es nebiju, nevarēju dot viņiem varbūt to, ko viņi vēlējās. Un man, tas paši, man pašam arī jau bija tāds, teiksim, es vienmēr esmu spēlētājs, kurš atdod sevi pa 100% laukumā un es arī tajā komandā darīju visu, ko man no manas treneris prasīja un atdevu sevi uz 100%. Dažreiz gadās tā, ka tu gūsti punktus, dažreiz gadās tā, ka tu negūsti punktus, bet nu, dienas beigās rezultāts nebija. No manis varbūt gaidīja vairāk, es no komandas gaidīju vairāk, un tad mums nebija īsti tā kā pa ceļam. Un tad mēs tā kā, izvēlējāmies tā kā, šķirties, bet nu, tas lēmums jau arī nu, garantētais līgums. Viss man tur bija, es teorētiski varēju palikt līdz sezonas beigām nu, un sēdēt un iespītēties un teikt, ka man tur jāpaliek. Bet tas nozīmē, ka kaut kādi aizmetņi, nu, kā jau tu arī pats teici, nu, bija jau pēc tās iepriekšās sezonas, ka tev Žirona pateica, ka nu, tajā nākamajā līmenī jā. Tu visdrīzāk nebūs vajadzīgs. Un tad, kur tad tagad ir vēl šāds pavērsiens notiek. Jā, nu noteikti, man jau, nu tas īstenībā jau tā kā vilkās un es tā kā sev vairākas reizes uzdevu jautājumu, vai tas ir to vērts, vai man patīk šī karjera, tomēr esmu projām no mājām, projām no ģimenes. Skaidrs, ka draugi, tas ir bišķiņ citādāk, jo tāpat tās dienas beigās visiem ir darbi, visi tajā ikdienas, tajā ritenī, ikdienas burbulī. Un es tā kā sāku domāt, vai tā dzīve ir tas, ko es tā kā gribu darīt, jo tā basketbola dzīve nav vienkārša. Nu tā, tu labi, tu aizēji notrenējies, un tagad ir ļoti ierasts, ir tā, kad ir viens treniņš dienā, nu viss pāriet uz to metodu. Un tad ir atlikusi diena brīva, un būt vienam kaut kur Spānijā, kaut kādos laukos, palielam, labi, es negribu tagad aprunāt kaut kādas pilsētas vai ko tādu, bet nu, es nebiju pārliecināts, ka tā ir tā dzīve, kuras sevi redzu nākamos tur 5 gadus. Līdz ar to es tā kā uzdevu savu godīgu jautājumu. Nu, vai es gribu pēc 5 gadiem būt tur, kur esam šobrīd? Jā, tur varbūt būs veiksmīgāk sezona, varbūt izdosies nedaudz uzlikt augstāk, tur neveiksmīgāk bišķiņ zemāk, bet dienas beigās tas viss tā kā, nu, jau būvējās īstenībā pēc tās traumas. Tas nebija tā, ka tur tas kaut kāds veiksmīgais periods tur Spānijā vai neveiksmīgais periods Spānijā. Tas jau vilkās tā kā ilgus gadus un es tam momentam palielam gatavojos un arī tāpēc es Covid laikā iegūšu šo treneru certifikātu un tiešām iespringu uz to, lai to nokārtot un tas man arī izdevās un teiksim tā, tas lēmums, viņš jau tas nebija tā viens dienas emocionāls lēmums, tas bija pārdomāts lēmums ilgus gadus tā kā veidots, būvēts. Bet tomēr tu vēl pēc tās Spānijas aizbrauc uz Nīderlandi. Jā, jā. Tas nozīmē, ka vēl kaut kas tomēr bija, vēl tas dzinuls vai dzirkstelīt. Nu, es jau zināju, ka visdrīzāk šī ir man pēdējā sezona, un es jau īstenībā arī ar aģentu runāju, ka es visdrīzāk nekur negribu braukt. Es gribu palikt, bet man savā ziņā pierunāja, jo likās, ka es būšu uzvarošā komandā, un līdz ar to man pamainīsies tā uztvere un tas redzējums pa lietām, jo nu, ir citādāk, vai tu spēlē zaudošā komandā, vai tu spēlē uzvarošā komandā. Es aizbraucu uz Nīderlandu, labi iejutos komandā, man bija liela loma, mēs ierakstījāmies Nīderlandes basketbola vēsturē kā pirmā komanda pēdējo 40 gadu laikā, kas pabeidz regulāro sezonu bez zaudējumiem. Bija arī labas spēles FIBA kausā pret Turcijas pirmās līgas komandu, Vācijas pirmās līgas komandu un Kalevu, kuru mums vajadzēja uzvarēt, bet mēs no plus 7 zaudējām pēdējā ceturdaļā, kas ir uz mums, bet es pierādīju, ka es tādā līmenī varu spēlēt un es labi spēlēju, bet tā problēma bija tāda, ka tas man vispār nekādu prieku nesagādāja. Un tad es tā kā, man vajadzēja būt godīgam pret sevi, jo es pieņemsim nospēlēju vienu no savas karjeras labākajām spēlēm, bet es nejūtos priecīgs pēc spēles. Un tas nozīmē, ka kaut kas nav.
Un tajā brīdī, kad tu neesi gatavs tā kā atdot sev visu treniņos un visu tā kā investēt, lai tu kļūtu labāks, tad tajā brīdī, man liekas, ka ir jābeidz. Un, jo es esmu maksimālists, es zinu sevi un es zinu to, ka es gribu vairāk, es prasu no sevs vairāk un tas vienkārši nebija vairs es. Un tajā brīdī, kad es nolēmu šo līdz ar to, man tagad tā ikdiena pamainījusies un es esmu, trīsreiz laimīgāks cilvēks nekā es biju, kad es biju spēlētājs. Ļoti interesanti, ka tu šo stāsti, jo es atceros vienu no savām intervijām ar tavu tēvu Arni Vecugartu, kad viņš bija turības galvenais treneris un viņš toreiz arī izteica šādu domu, ka jauniem spēlētājiem, varbūt ne jauniem, bet vispār spēlētājiem droši vien ir jāpadomā, vai ir vērts, ja tu vai nu labi nepilni, vai ļoti labi, tiešām lielu naudu nepilni, vai nu neesi izlases līmeņa spēlētājs, tad ir jāpadomā, vai tā ir dzīve, ko vispār darīt. Un tagad patiesībā tu saki ļoti līdzīgas kaut kādas vārdas. Iespējams, ka tu kaut kādā brīdī nonāc pie kaut kādām atbildēm, bet pie tā jānonāk katram pašam ir. Svarīgākais, kā jau es teicu, izmantot basketbolu kā instrumentu, ka tu ej un tu vai nu dabūni izglītību, vai tur paspēlēji kaut kur, iegūst dažādas pieredzes, dažādu, tā kā savā ziņā pēc laiku, jo dzīve jau nebeidzās tajos 30, 35 vai 40 gados, kad tu beidzi spēlēt basketbolu, tad tikai tā īstā dzīve sākās. Un, ja tu domā, ja mēs tagad visu domājam, ka mēs nopelnīsim miljonus un nodrošināsim savu dzīvi, bet kas tad tā dzīve beigās ir? Tu beidz karjeru, tev ir daudz naudas kontā, un ko tālāk, ja tev nav kaut kādas zināšanas, ja tu neesi jau kaut ko jau domājis un jau kaut kādas ievirzes jau būvējis, tad ļoti, ļoti, tāpēc ir, kad ir tā statistika, kad NBA spēlētāji ļoti ātri pēc tās karjeras bankrotē, bet tagad varbūt tās lietas mainās un tagad par to daudz tiek runāts un tas tiek uzsvērts tā, ka jāmeklē un jāsaprot, kas tu esi un kas ir tās lietas, kas tev sagādā prieku. Un ja tev sagādā prieku basketbols un tu gribi spēlēt līdz 40 gadiem, kāpēc nē? Bet vienkārši ir jābūt kaut kādām tām papildus lietām, ko tu gribi darīt. Un ne visiem ir tur jāspēlējas izlasē vai super augstā līmenī. Nē, ja tu jūties laimīgs, tu pelni tur kaut kādu vienu un to pašu algu, ko tu var pelnīt darot kaut ko citu, spēlē basketbolu. Dari to, kas tev dara priecīgi. To, kas tev dara laimīgi. Ja tu esi laimīgs, tad dari to. Treneru darbs tev dara laimīgi šobrīd. Treneru darbs man dara ļoti laimīgi. Man patīk. Man patīk es teikšu atklāti, man tas absolūti nav pārsteigums, jo jau iepriekš, kaut vai klausoties, kā tu komentēt spēles televīzijā savulaik, ļoti tā niansēs un detalizēt. Un vienmēr katra saruna ar tevi, tur nāca ārā treners. Tagad uzreiz pēc karjeras būtībā, pat mēnesis nepagāja, tu uzreiz meties iekšā trenera izaicinājumos un darbos. Viegli? Nav viegli, bet man es kaut kā jau sev biju gatavojis tam visam, bet tas, es saku kaut kā dabīgi tas viss, es saku, mums tās sarunas arī ar tevi, kas ir bijušas un viss pārējais, un tas, kā esmu skatījies uz spēli un kā esmu domājis par spēli un cik man patīk sīki, smalki un detalizēti skatīties to spēli, tas pats vienkārši dabīgi nonāca un šis piedāvājums nevelti nāca uzreiz. Jo tas kaut kādā veidā jau bija tāds ilgtermiņa tādās manos plānos būt par treneri un vienkārši, tas viss kaut kā sakrita, ka tagad esam Valmierā un tagad tikai viss sākās. Un tagad esam tas jaunais Džeks, kurš bija varbūt tas 17-gadīgais spēlētājs, kuram tagad viss karjeras priekšā un kuram jāvāc tagad tā informācija un jākļūst un jābriest. Bet starpība tāda, kad es varbūt treners līdz Aito, piņemsim, leģendārais treneris, 76 gados ir Žirons komandas galvenais treneris, tā karjera ir, tā kā, teiksim, bezgalīga, tu arī treneris. Bet tu redzi sev basketbolā visu to savu darba dzīvi? Jo tagad pēdējā laikā ir arī gadījumi, kad gados jauni treneri tomēr izvēlas arī finansiālu apsvērumu dēļ tomēr pārtraukt gaitas basketbolā un doties citā virzienā. Dzīvi rādīs. Es negribu zaudēt to, teiksim, azartu un tādu deksmi par to, ko es daru. Un man šobrīd ir tas azarts un ir tā deksme. Esmu pašā sākumā skaidrs, ka kaut kādā brīdī viņi tā kā kļūst tā kā mazāki, bet skaidrs, ka es gribu
testēt limitus sev, es gribu skatīties, cik es tā kā daudz varu izdarīt, cik es tā kā daudz varu sasniegt, iet tā kā soli pa solītim. Mēs nekad nezinām, kur mēs būsim pēc gada, pēc diviem, pēc pieciem, bet tas ir tas ceļš un tā ir tā neziņa, kas tā kā rada to tāiksim, tādu adrenalīnu sajūtu, ka piemēram tādā basketbolista karjerā es zinu, kur es būšu pēc pieciem gadiem. Šobrīd es nezinu, kur es būšu pēc pieciem gadiem, līdz ar to visas durvis ir vaļā, viss ir iespējams. Tā kā. Man izklausās, ka tu būsi ļoti prasīgs treners, ja tu ar savu maksimālismu mēģinās prasīt arī no tiem, ko tu trenēsi. Nu, redzēsim. Es domāju, ka viss ir detaļās, viss ir niansēs. Un es redzu ļoti daudz lietas, kuras es varbūt varu ieteikt, kuras un teikt un dot un rādīt un no savas pieredzes. Bet netik daudz varbūt, jo... Ka mēs runājam tieši par basketbolu, par plusiņiem un niksiņiem un aplīšiem, tad viss ir gudri, viss saprot, bet teiksim, no tādas psiholoģiskās puses arī pieiet un saprast to spēlētāju, un man arī savā ziņā ir vieglāk, jo es tikko esmu bijis ģērbtuvē un es zinu, par ko spēlētāji runā, par ko uztraucās. Man ir ļoti daudz draugu basketbolists, līdz ar to ar viņiem ir ļoti daudz diskusijas un sarunas, un es uzdodu miljoniem jautājumu. Es domāju, ka es līdz kaklam jau daudziem esmu, jo es visu laiku konstant uzdodu jautājumus, jo man interesē, kā viņi skatās situācijām. Jo ir kaut kāds veids, kā esmu skatījies uz situācijām visu savu karjeru, bet tas nav vienīgais veids, līdz ar to. Jāmeklē pieeja katram spēlētājiem atsevišķi un jāsaprot to, ka dienas beigās ir jāizveido grupa un no tās grupas ir jācenšās izspiest maksimums, lai katrs spēlētājs būtu gatavs ziedoties komandas interesēs. 12. Gada 14. jūlijā tu debitē Latvijas izlasē ar spēli pret pārbaudes spēli pret Kipru un tas notiek Valmierā. Gadu vēlāk tu aizvedi arī pārbaudes spēli pirms U20 čempionāta Valmierā. Tavs viens no taviem draugiem ir no Valmieras, Dāvis Bērtāns, nu, Rūjiena Valmiera. Tagad tu esi Valmieras kluba treners. Nu, tu esi rīdzinieks, bet varbūt Valmiera ir tā tava pilsēta īstā. Ļoti iespējams. Es Valmierā ļoti labi jūtos. Man tur pieņēma kā savēja, jo es jūtos tur kā mājās. Un Valmiera ir basketbola pilsēta. Un... Pasaules U19 čempionāta pirmais posms pasaules arī. Pasaules U19 čempionāts, jā. Tas bija pirmais posms, pirmās spēles. Un Valmiera ir ar tradīcijām bagāta pilsēta. Un tas, ko es arī redzu šobrīd, kad varbūt tai galvenajai komandai, lielai komandai neiet tik labi, kā gribētos, bet tāpat tās cilvēki nāk, cilvēki atbalsta un viņi izbauda to basketbolu. Mīlu basketbolu, un tas pats galvenais. Un es saskatu lielas lietas nākotnē Valmieras basketbolam. Cilvēki šo klausās un skatās laikā, kad Latvijas pieaugušo valstsvienību gatavojas tādam vēsturiskam notikumam, debijai pasaules kausa izcīņā. Vai tu ar savu U20 sudrabu pirmo finālu neatkarīgās Latvijas laikā jūties kā arī nozīmīga daļa no Latvijas basketbola vēstures? Pavisam noteikti, kā jau mēs runājām sarunas sākumā, kad... Nu, tā bija pirmā reize vēsturē kopš 1935. gada, kad kādu komandu bija tik finālā. Un 35. gadā fināla nebija. Tur tāds fināls kā play-off formātā, tas bija vispār pirmo reize. Jā, līdz ar to, nu, tas paliks mūžīgi. Nu, tas, tā komanda būs uz visiem laikiem. Skaidrs, ka ir nedaudz tāda rūktuma sajūta, ka neizdevās varbūt to zeltu izcīnīt, bet kaut kādu devumu mēs visi esam devuši, arī tu esi devis savu devumu Latvijas basketbolā. Galā 8 spēlētāji no šīs komandas ir pielaikojuši Latvijas izlases formā, ne? Tas jā, arī izcils rādītājs. Tas arī, jā, bet es domāju, ka jebkurš cilvēks, kurš ir basketbola tūmā bijis, tur vai tas ir treneris, vai spēlētājs, vai fizioterapeits, vai žurnālists, vai podcast vadītājs, vai vienalga kas, ja tev rūp basketbols un ja tu esi teiksim tā, iededzies pa savu darbu un, teiksim, kaut kādu savu to pienesumu devis, tas viss veido to kopējo rezultātu un visu kopā mēs augam un attīstamies un tas ir tas ceļš. Ko tu ceri ieraudzīt no Latvijas izlases pasaules kausa izcīņā? To, ko es jau esmu ieraudzījis līdz šim, treneru Luka Banki vadībā komanda spēlē, teiksim, tā var redzēt, ka visi, kā jūs minēji, ir gatavi ziedoties viens otru labā, visi gatavi atdot 100% uz laukumu, vai tas ir pirmais spēlētājs, vai tas 12. spēlētājs, vai tas ir dakteris, vai tas ir fizioterapeits, vai tas ir treneru asistents, vai tas ir delegācijas vadītājs, vai tas ir brīvprātīgais, visi dzīvo līdz komandai, un tā komanda ir izveidota tik cieši saikni, kad viens beigās tas rezultāts ir otršķirīgs. Ja komandai ir čempiona mentalitāte, tas ir pats galvenais. Rezultāts var atnākt, rezultāts var nebūt, bet ja tā grupa ir kā viens vesels un ja viņi strādā uz 100% un visi cīnās viens par otru un ir gatavi kaut vai to minūti vai 30 sekundes vai 5 minūtes nospēlēt uz 100%,
tas ir tas, kas veido tajā komandā to galveno mentalitāti, un es domāju, ka tas ir šobrīd Latvijas izlasē izveidots, un mēs nezinām, kāds būs rezultāts, bet es zinu to, ka tā komanda būs gatava uz 100% atdot visu sevi laukumā. Kur labais tavs sudraba medaļa? Labs jautājums. Labs jautājums. Sirdī. sirdī. Nav īpašu vietu. Tas dienas beigās ir, tieksim tā, bleķīts dekoriņš. Kādas iekšējās sajūtas tas tika radīt, tas radīja man, tas man ir svarīgāk. Man nekad nav kaut kādas lietas vai mantas devušas tādu gandarījumu vai tādu prieku, kā kaut kādas emocijas un kaut kādu izdzīvotie mirkļi, tāpēc es arī cenšos pēc iespējas mazāk tagad arī telefonā tur ar viedierīcēm filmēt un tā tālāk, jo izdzīvot to mirkli vai arī esot, pieņemsim, kāda, tieksim tā, sabiedrībā zinām cilvēku klātbūtnē un kaut vai, ka tur viņi pārmi pāris vārdus un tas interactions, tas ir, tas man nozīmē daudz vairāk nekā varbūt kaut kāds viens selfijs kopā un kaut kāda lieta. Paldies, Kaspar. Paldies, Andrei. Podcasts Sudraba zēni. Klausies arī pārējās šī podcasta epizodes un iesaki tās citiem.